Šobrīd dodos pēc augļiem, jo man ļoti gribas putru. Putru principā es ēdu gandrīz katru rītu. Tas ir viens no tiem cilvēkiem, kas var atvērt acis un ēst pa taisnām. Es domāju, ka es varētu atnākt un parādīt, ko es nopirku. Tātad, pa visu kopā es samaksāju 53 dirhamus. Pēc kalkulatora dalot ar 4, sanāca aptuveni 12 eiro ar kaut ko. Es nopirku maizi. Šeit īsti neesmu redzējusi rupmaizi. Rupmaizi un saldskābu maize ir manas mīļākās maizes. No dārziņiem es nopirku gurķus un tomātus. Dārzeņi šeit ir ārkārtīgi lēti. Ar augļiem... Es cerēju, ka atbraucot uz šajieni, es varēšu ēst mango, papaju, visus foršos silto zemļu augļus, bet nemazā. Tā šeit īsti nenotiek. Vienīgais, ko ir ļoti vērts pirkt, ir arbūzi. Patiešām arbūzi ir ārkārtīgi lēti, te ir ļoti jāfunktierē. Kaut ko ik pa laikam var nopirkt. Vēl es nopirku banānus. Banāni šeit īstenībā arī ir diezgan lēti. Tad es nopirku iepakojumu ar zemenēm. Zemenes šeit ik pa laikam arī ir lētas. Ja jau mēs taisam, ko es šodien ēdu, tad mazliet tā putra jāuztaisa more fancy. Ja? Varētu būt, ka pa šo es samaksāju arī kaut kādus 75 centus. Tas, kas šeit ir ļoti lēts, ir turku zirņi. Šie maksāja 50 centi. Tad es nopirku avokādo. Tā situācija ar avokādo ir ļoti līdzīga Latvijā. Šis maksāja 2,99. Tad es nopirku laimu. Nu, laimas vienkārši tāpēc, ka man ārkārtīgi patīk to pievienot turku zirnīšajiem, salātiem, guacamole, you name it. Viss ir ļoti eiropeiskās cenās. Pa lielam ir tā, ka ir ļoti daudz jāskatās, ļoti daudz jāčeko. Ja grib vispār kaut ko pa lēto no augļiem dārziņiem, ir jābrauc uz tirgu. Tagad es došos taisīt putru. 10 seconds later. Ah, aizmirši izstāstīt savu sāpu pa šo visu pasākumu ar plastmasu. Ak, dievs. Ah, tātad. Veikalā ir tāda kārtība. Ja tu ņem kādu preci uz svara, tā obligāti ir jānosver. Nu, pilnīgi normāli, vai ne? Bet viņi tev lūdz katru šo preci ielikt plastmasas maisiņā. Es biju restorānā, mēs paņēmām ēdienu teikavējā, un tad mēs kaut kā sākām runāt ar šo te viesmīlu un stāstīt viņiem, cik neforši ir izmantot plastmasu, un cik ļoti mēs vispār izvēramies no tā visa. Un tad viņiem bija tāds, wow, kāpēc? Kāpēc tā ir? Tas ir vienkārši ridiculous, likt iekšā vienu mango plastmasas maisā. Tad šatad es sarunāju, ka man uz banānu uzlīmē vai uz mango uzlīmē, bet vispār viņi tā diezgan prasa, lai ieliek visu plastmasas maisiņā. Vismaz tāda ir mana pieredze. Manas brokastis ir gatavas. Tur apakšā ir auzu pāršļu putra, vienkārši apliet ar vārītu ūdeni. Latvijā gan es taisu auzu pāršļas vārītas mandaļu pienā, bet šeit mandaļu piena maksā diezgan dārgi. Auglīši, mazliet ievārījums un zemes rieksu sviests. Par cik putrēm man iekšā nav ne cukurs, ne sāls, tad zemes rieksu sviests mazliet sāļumiņam un ievārījums mazliet sāļumiņam. Labi apetīti! Stay in the bowl! Later. Smuki! Ar šitādu skatiņu peldamies šodien. Esam atnākuši uz otru hoteli. Mūsu hotelī baseins ir ārkārtīgi netīrs, jo tieši pie baseina notiek tie visi remontdarbi. Un tāpēc... mēs varam nākt un peldēties otrā hotelī, kas ir aptuveni 3 minūšu gājiens no mūsējā. Re, kur ir mūsu hotels, kur mēs nakšņojam un dzīvojamies. Robis mācās peldēt joprojām. Kā tev sanāk? Drošnī. Man ir ļoti slikti pasniedzēji. Vajadzētu sākt kaut ko domāt par pusdienām. Man ir doma, ka es varētu aizšaut uz indiešu restorānu, kas mums ir pie mājas. Re, kur mēs dzīvojam, tad tieši pāri, tajā aiz muguras mums ir pāris vietējie restorāniņi. Hello! Gribē
gribēju zvētas parādīt, ko es tur sūtu, un visu gribēju pastāstīt tur patās, bet tur bija tāds troksnis, un viss normāli, tā kā restorānā pienākās. Es pasūtīju lēcas. Starp citu, pilnībā visās vietās, kurās esmu pasūtījusi līdz šim, delivery ir bez maksas. Man ēdienas klāt! Tur ir tik ļoti daudz, ka katru reizi es varu vienu šo bundulī, tāpēc divās ēdienreizēs. Kā jau es teicu, no rīta tur ir mazliet jāpadomā, mazliet funktieris jāpieliek šeit uz vietas. Es vēl papildus rīsus nepasūtu, jo rīsi, aptuveni šāds pats bundulīts, maksā 5 eiro, kas, manuprāt, nav īsti izdevīgi, jo mums mājās ir ļoti, ļoti liela rīsu paka. Un tāpēc es šobrīd vāru savu rīsus. Pusdienas. Man vēl no vakardienas palika pāri turku zirnīši, tā kā izskatās, ka visu to lielo bunduli, ko esmu nopirkusi, man pietiks 3 ēdienu reizēm. What I eat in a day, Kristaps edition. Kristaps ēd putru. Es mēģinu attaisīt balkonu. Oh, man sanāca. Tik skaists vakars. Mēs šeit esam jau mēnesi, esam bijuši diezgan daudz dažādos pārtikas veikalos. Esam sapratusi to, ka īstenībā tās cenu atšķirības starp Old Dubai un starp New Dubai ir diezgan mazas. Ir viss nozīmīgāk doties uz pārtikas veikaliem, kas ir tādi maziņie. Tur tās cenas ir tiešām sakarīgas. Ja runā par kaut kādiem alternatīvajiem produktiem, kā piemēram plant-based sieru vai augu izcelsmes desām, šeit to iepirkties vispār nav vērts. Piemēram, šodien es gribēju no rīta nopirkt bezpiedevu Alpro jogurtu. Alpro bezpiedevu jogurts maksāja 10 eiro. Attiecīgi par katru garšiņu nāk klāt vēl kaut kādi 2 vai 3 eiro. Mēs bijām iztēlojušies, ka gatavot mājās būs daudz izdevīgāk un lētāk. Realtāte ir tāda, ka šeit uz vietas arī vegānie ēdieni ir diezgan lēti. Dodās uz mazajām kafēnīciņām, jo vairāk uz kaut kādām lokālajām vietiņām, tad tur noteikti ir jāiet iekšā, jāčeko ēdienkarte, un tur visbiežāk būs arī labākie piedāvājumi. Būt Dubajā vegānam nav vispār sarežģīti. Es vienkārši jūtu to, ka trūkst kaut kādi produkti, pie kuriem es esmu pieredusi Latvijā, bet bez tiem es arī spēju mierīgi iztikt. Ja tu esi vegāns un tu brauc uz Dubaju, tad neraizējies, šeit ir diezgan daudz opcijas. Jāreitinās ar to, ka no dažiem produktiem būs jāatsakās, jo vai nu tie nebūs, vai arī tie būs, un tie būs ārkārtīgi dārgi. Šajās ir mans vakara snacks, kur ir vienkārši tostirāta maize, zemesriekstu sviests, mazliet zemeņu ievārījums un banāns. Tas ir ļoti simple, nekas sarežģīts un nekas īpašs, bet ļoti garšīgi. Lai teorētiski iegūtu to sandviča efektu, es varu ļoti šķībi viņu salocīt. Bet šis ir mans mukbang. Es tādu vēl nekad neesmu taisījusi. Es atcerējos, ka man somā joprojām ir melnā šokolāde, un man palika pāri 6 gabaliņi, 3 jau es apēdu. Vislabāk melno šokolādi ir ēst kopā ar zemesriekšu sviestu. Es varu paņemt to melno šokolādi, karoti uzlikt virsū ar zemesriekšu sviestu un vienkārši ēst daudz. The next day. Labrīt! Es domāju, ka brokastīs putras vietā šodien ēdīšu avokado maizītes, jo vakardien nopirku diezgan labs avokado. Laižu mēst! Nu ko, šīs ir manas brokastis. Tāda kā slinkā guacamole virsū uz tosturētas maizītes. Labu apetīti! Ir pagājusi kaut kāda pusotra stunda, un es esmu nolēmusi doties uz pludmali, bet pirms tam aizlaidīsim uz veikalu. Es nopirkšu arbūzi. Šitā laiviņa ir 2,5 kg smaga, un par to es samaksāju 1 eiro. Sāku lēnām gatavoties, lai dotos uz pludmali. Parasti es tur pavadu diezgan ilgu laiku, ņem līdzi grāmatiņu. Es nopirku šitādus te muslī batoniņus. Man liekas, ka es tādus kranču esmu redzējusi arī Latvijā. Pirms laiciņa visu arbūzu. Mums ir Robert plāns iziet ārā no mājām un paēst.
apēdīšu otru crunchy batoniņu, ko nopirku dienas pirmajā pusē, un paskatīšos, kur mēs varētu aiziet pakriķēs. Ar Robi atnācām uz vietiņu, kas saucās Poke Zone, un es šobrīd taisu pati savu poke bļodu. Te ir trīs dažādi izmēriņi, un tad attiecīgi katra cena, un tu tur var salikt pats savu bļodiņu. Un tad viņi iedod šādu te lapu, un tad tu pats saliec visu sev kopā. Te ir mana poke bļoda. Tur iekšā ir kvinoja, avokādo, cukīnī nūdelītes, sezama sēklas, mango, sēnītes, kukurūza, tofu. Viskaut kas no viskaut kā es saliku kopā no piedāvājuma, tā kā baudīsim vakariņas. Ļoti, ļoti garšīgi paēdām. Paņēmām arī līdzi, jo to nevarēja fiziski apēst. Cenu ziņā ir tā, ja grib ēst Marina kādā no restorāniņiem, kas ir Marina Walk, tad ir jārēķinās ar to, ka cenas ir visai eiropeiskas, arī dārgākas nekā Latvijā. Mēs ar Robi abi divi kopā samaksājām 40 eiro par šo. Es samaksāju par savu pokes bļodu un ūdeni 16 eiro. Ārpus turistīgajām vietiņām var arī mierīgi dabūt ēdienu pa 6-7 eiro. Man liekas, ka šī diena jānoslēdz bija ar desertiņu, un es riktīgi visu laiku vēlējos šo saldējumu. Mums netālu no mājām ir viena saldējuma vietiņa, kur pārdod vegāniskus saldējumus. Tur iekšā ir riktīgi daudz, un ja piepildīt to pašu vafeli iekšā ar saldējumu, tad vēl pa virsu te ir. Un par to visu es samaksāju 5 eiro. Runājot par saldējumu pieejamību pārtikas veikalos, ja gribas vegānisku saldējumu, tad ir jāiet uz tādiem turistīgajiem pārtikas veikaliem. Starp citu, ja gribas vispār kaut ko vegānisku, tad lielākoties turisma vietās tas būs pieejams, noteikti par augstāku uzcenojumu. Nu ko, ir jau pusnakts, taisīšos doties gulēt. Tas, ko es ēdu šodien vakar, nebija nekas plānots. Balstījos uz savām sajūtām un vēlmēm. Ja vēlies vairāk pasakot līdz mūsu ikdienas gaitām Dubajā, tad kastītē apakšā esmu ielikusi linku uz savu Instagram profilu. Tur ar mūsu ikdienu dalos visai bieži. Paldies, ka noskatījies šo video, un tiekamies nākamajos. Atā!